Jā, sveiki visiem! Mums ir FIFA laika spēlēt, un šodien mēs spēlējam Side SMP serverī. Un tad, kas ir noticis serverī? Es neteiktu, ka baigas Es neteiktu, ka kaut kas baigi daudz ir noticis serverī, jo... A, nē, reku vēl ir. Es domāju, ir dāvanas? Nē, vēl nav. Es vēl nevaru iet gambolot. Gambolot. Te nekā nav, diemžēl. Un te ir kāds nozirds dimants vai kaut tādu. Un jā, tātad... Es domāju pārvākties no spauna. Pat cik, vismaz, čīzīs ir pārvācies no spauna. Misterijas es nezinu. Es zinu, ka svītīs ir pārvācies, es zinu, ka Reus ir pārvācies. Edibos diez vai. Iron Man es tagad savu bāzi updēto tur augšā. Tāpēc, nu ne jau tagad, bet vispār. Spaunā viņš strādā kaut ko. Un es arī gribu pārvākties, jo es jau sezonas sākumā gribēju dzīvot atsevišķi. Bet Iron Man es ieteica, ka mēs visi sākam sezonu kopā. Un es viņam piekritu. Tāpēc jā, laikam šai bankai nekad nebūs. Nekad nebūs, nezinu. Banka nekad netiks uzcelta. Un tātad jā, ko es gribēju jums pateikt interesantu. Jā, tātad ir dažas izvēles, kādos bajumos es gribu iet pārvākties. Pirmā izvēle ir Extreme Hills. Jo man patīk ļoti lielie kalni un Amplified teritorija. Es domāju, ka jātais bāze kalnos, jā. Jo kāds prikals tad Amplified? No Amplifieda. Otrais, es domāju, bāzi taisīt džungļos, jā. Es domāju, bāzi taisīt džungļos, jo man patīk ideja džungļi, man patīk ideja būvēt bāzi džungļos, man patīk vispār viss, kas notiek džungļos. Piemēram, kā tur ir kati džungļos, man būs mai dzīvnieki, es nevaru, man būs aizskat balss, kas vēl? Es nevaru tagad baigi atcerēties, man patīk, kā iztās tie koki, viņi ir tāli, kruti, patīk tās lapas. Un te viss ir iztīrīts no koka, skaidrs. Un man patīk tās lapas koka. Ja viņas ir tādas zaļas ar tādiem gabaliņiem iekšā, vai izskatās tā kā augļi, varētu tā pateikt. Un uz kuriem tas zombijs iet, grib redzēt? Viņš kaut kur iet baigi, droši. Laiks izsakot zombijs. Un man nav svārts, skaidrs. Te nav nekur crafting tables. Sub lūdzu, lai tev būtu crafting tables. Ir tam crafting tables, nice. Esmu sagatavojies priekš Iron Zogam. Nice. Kur viņš palikt tas zombijs? Zombonī. Zomber. Zombijs. Viņš izved. Un viņš izved. Ko viņš šeit dara? Ā, tur lejā Reusam ir villageri. Skaidrs. Ok, tad. Vairs neko negribu beigt daudz jums teikt. Pateikt gribēju vēl to, ka mums jau ir ļoti daudz subscriberi. Es ļoti pateicīgs par to. Video nav tik bieži saida, jo... Es jau teicu, laikam iepriekšējā video, vai neteicu, ka es spēlēju daudz GTA 5, un GTA 5 man ļoti patīk pagaidām. Tad vēl, esmu pārgājis pie CS, jau, un tagad man čīzīs kaut ko prasa. Nezinu īsti ko, tad mēs uzzināsim, ko viņš man prasa, jo tas ir ļoti svarīgs moments manā video, ka man uzdod jautājums. Vai arī man neuzdod jautājums. Lol. Tur no nedara netiet uz spawn. Es neizmantoju. Ok, viss shotgun. Tātad šitā ir mūsu sugarcane farma. Kā redzat, šeit ir daži, tā kā var teikt, bugi. Jo viņi vienkārši dažreiz neiekrīt iekšā sugarcane. Nekas es palīdzēšu. Bet jā, tātad. Ko es gribu... Ok. Ko es gribēju teikt? Es laikam visi jau pateicu, vienkārši vēl sāku runāt. Bezdiedzīgi un bez tēm, nav tēmas, jā. Tad jā. Jā. Es zinu, ka jums patīk, ka saka daudz jā. Tāpēc... Labi, es dodos meklēt bajomu. Un jā, tātad es ar trešo spēju esmu atradis, kur atrodas džungles. Neprasiet kā, man ir telepātiski spējas. Bet tāpat es atrodas ļoti tālu un laikam nekad es nebūtu atradis vienkārši meklējot. Tiešām džungles šajā, kā viņi sauc, šajā kartē ļoti nepamanāms. Kādā kartē šajā sīdā? Džungle var teikt vispār nav. Tas ir diemžēl ļoti žēl. Tas teikums bija nesakarīgs, bet nekas. Nāksies izturēt ar viņu. Izdzīvosim. Tas ir ļoti tālu, es uzreiz sāku. Es biju pastījies. Un jā. Tātad šitas būs ilgs ceļojums. Es pat nezinu, vai esmu gatavs tam vēl. Protams, ka esmu gatavs. Vai piedodat pa krēslu. Vai tāds skaļš krēsls ir. Tātad, ko man vajag sagatavošanās? Man vajag daudz ēdienu. Kurš man pagaidām nav tik daudz, kā es vēlētos, lai man viņš būtu. Man tagad ir maz ēdiens, teiksim tā vienkārši.
Es nolikšu tās visas mantas šeit iekšā, jo pagaidām manī nevienu no šitām nevajag mantām. Kur šitien čests lūdzu, šitas čests varbūt tikt var... Es nemāku runāt vairs uz vakariem, jo tagad jau ir vakars. Un jā, pēc cik ir vakars, nemāku runāt. Tā sagadās. Tā gadās, gribēju teikt, nejau sagadās. Ok, tad ko man vajag? Tūlīt es pastīšos, kas man šeit ir kabls, to varbūt paņemšu kādus divus stekus, jau vairāk nevajag. Dirtu. Trīs, četrus stekus. Štekus četrus. Jāpaņem bišķiņ kartoši, kad būs jāuzcep pēc tam. Kartofeļi. Kartofeļi, jā. Kartofeļi visgaršīgākais ir ēdienas pasaulē. Vispār nav gan visgaršīgākais kaut steiks vai kaut kas tāds, bet kartofeļi arī ir diezgan labi. Kartupeļi. Mūsu Latviju tautas. Nezinu, laikam. Galvenais ēdienas vai kaut kas tāds. Bet neši ir kartupeļi. Ā, es aizmirsu. Ieplantot. Tie ir kādi kartupeļi? 9 kartupeļi, nice. Tūlīt ieplantošu apakaļ šitos. Jā, es centīšos sagatavoties. Un tu mēs iesim uz maziņu trīpu. Labi, tas diezgan... Priekš manīm tas būs liels trīps. Un to šiem priekš jums tāds maziņš, jo es visu sagriezīšu video. Ļoti daudzos gabalos, lai nebūtu neinteresanti skatīties, un jau sapratā domu, cerams, jā. Tad es dodos cepšos kartupelīšus, lai uzceptu garšīgus kartupelīšus, jā. Tieši tā, ļoti gudrs pateicu. Un labi tad, tiksimies jau drīz. Un jā, es izdomāju mazliet kaut ko gudrāku, es iešu portālā iekšā nedarā, un atradīšu vietu nedarā, kur uzlikt savu portālu. Jo es apmēram izreitinēju koordinātes, kādas sanāks uz to pusi. Un tas ir uz šito pusi, diemžēl jāiet ir uz šito. Jā. Un uz šito, pagaidiet. Šito. Vot tā uz to pusi, man tur uz to pusi, jā. Cik es varu teikt uz to pusi. Bet jā, tad šis ceļš būs ilgs un nezinu kāds. Cerams, ka jautrs, varbūt ir nebūs jautrs. Tos uzzināšu ceļa gaitā. Un tātad, ko es gribēju pateikt vēl? Es nezinu, vai jūs gribat, es vienkārši saku, var teikt visu, ko es varu. Bet es nepildu, teikt, savas pienākumus, tāpat kā pa Feed the Beast, apmēram. Es teicu, vai jūs gribat, jūs teicāt, jā, bet es vēl neesmu sācis filmēt nevienu epizodu Feed the Beastam. Jo es pats īsti nezinu, kāpēc. Varbūt tāpēc, ka man ir tā kā slinkums, var teikt tāpat. Bet ir slinkums jāpārveic. Un ja es gribu, ja mūsu YouTube channels kaut kur tiek tālāk, man ir jāsāk kaut kas normāli darīt viņā. Kaut ko normāli darīt viņā. Un jā, tad es domāju sākt GTA 5 filmēt video. Man tā kā tēma iznākusi, kādu es gribu uztaisīt. Es nezinu, kā viņa patiks jums. Es uztaisīšu vienu video uz tās tēmu, nu ar to tēmu. Un tad redzēsim, kādi būs tie atsauksmes, kādas būs vai pozitīvs vai neīpaši pozitīvs. Un tad es izdomāšu, vai filmēt tālāk vai nē. Tāpēc jā, es to gribēju pateikt, ka jūs varat gaidīt GTA 5, nevajag baigi sahaipot un domāt, ja pa 100% būs GTA 5, bet pa cik tā spēle nesen iznākusi, jūs varat cerēt uz kaut ko tādu. Jā, vienkārši viss. Es pateicu visu. Tāpēc jā, es tagad tošos ceļā. Un jā, es vēl kaut ko gribu pateikt. Vai jums ir kaut kādas tā kā spēles, ko jūs gribētu ieteikt? Es nezinu, jā, vai jums ir kāds spēles, ko jūs gribētu ieteikt, vai būtu kaut kas smieklīgi skatīties, kā mēs spēlējam, vai arī kaut ko tādu, jo, piemēram, es streamot varu, jā, bet tikai dažās dienās. Nu, es nezinu, pats kādās dienās, tad, kad internets ir labs, pāris man internets nav labs, un tas ir drausmīgs slikts, ka man internets ir ļoti slikts, un es baigi dusmīgs, kad man internets sūdīgs, bet es neko šajā vietā labāk nevaru dabūt mārupē. Tajā vietā, kur es tieši dzīvoju Mārupē. Mārupē, man liekas, ir LMT, tā kā internets kabels, bet mūsu mājā nav. Tāpēc jā, man diezgan skumi ir, ka man nav normāls un stabils internets. Dažreiz viņš ir normāls, bet viņš ir nestabils, vai tā var teikt. It kā viņš ir labs, bet ja kāds kaut ko sāk darīt internetā, ir beigas. Tāpēc jā, es negribu kaut ko atkal solīt, bet... Var, un man zvan. Jā, man zvanī, piedodiet par to, man iztraucēja no manas domas. Jā, tad es paliku pie tā, kad, ko jūs gribat redzēt, es parāsīju. Jā, ierakstiet komentos, ja jums ir kaut kāda spēle, ko es tiešām gribat redzēt. Un tad jā, labi, šajā epizodē es jums cenšos, un es atradu vienu šito tēmu. Un redzēs, Blaze Spawner ir. Un jā, tad jūs varat rakstīt komentos, kādas spēles jūs gribat redzēt, un tad es izdomāšu, ko tieši darīt. Un tad vēl es jau kaut ko jums teicu par internetu savējo, es tagad atceros. Kāds man internets ir jocīgs, es saku,
Es strīmot varu, bet es nezinu, vai jums būs tā kā izdevīgā laikā, jo es nezinu, ka man internets būs labs un kad slikts. Bet jā, jūs varētu izdomāt, ja jūs gribat kaut vienu strīmu nedēļā, tad tikai es nezinu, kurā dienā, tad es centīšos to izdarīt, un ja negribat strīmus, tad rakstat strīmi nē, hashtag strīmi nē. Bet labi, es iešu un ceršos pie darba, es nevaru parunāt tos vakaros, kā jau teicu. Es iešu un ķeršos pie darba. Tāpēc jā, uz drīzu jau. Atkal redzēšanos. Ko pagaidi, tur ir viens un tur ir otrs? Skaidrs. Jā, uz drīzu atkal redzēšanos. Un jā, tagad ir brīnišķīgais brīdis. Lai es atspaunošos kaut kur keivā, vai nu es atspaunošos džungļos. Un es atspaunošos keivā, paļbom. Cave sink. Es jūtu, ka caves. Es negribu just caves, bet jūtu caves. Vai kaut kur mākoņos paļa bomba būšu kaut kādā salā debesīs. Un es būšu salā debesīs, būšu tīk dūspīgā. Kurs atspanojos? Kurs atspanojos? Lūdzu pasakī. Tagad es atspanojos. Uzminiet, kurs atspanojos? Tur, kur tieši prasīja. Džungļi. Nice. F3. 1900-1300. Bam. Screenshoted. Shooted. Skaidrs, tad esmu kaut kur koka augšā. Es neteiktu, ka man tā vieta ļoti patīk koka augšā, bet... Jā. Nice, nevar sūdzēties. Es meklēju džungļus un atradu džungļus. Un uz to pusi vēl ir džungļi. Skaidrs. Kā lai šitam te es varu pārvietoties, te ir tik grūti, jums ir tik gigantiski koki. Nē. Un jā, labi, es atradu savu jauno bāzes vietu, nice. Auč. Nekas, izdzīvošu. Amenu. Izdzīvošu. Ok, tagad man jāatrod vieta, kuras varētu taisīt savu bāzi. Man pat patīk tā vieta, es nezinu, vai čisti es gribu džungļos. Varbūt man džungļi būs pretīm. Pretīm. Es nezinu, man latviešu valodu sūdīgi. Pretī. Nevar izdomāt, vai projām. Jā, tas šito pusi iztās, ka tajā pusē nav džungļi, bet šajā pusē ir džungļi. Ok, bišķiņ jāpastās būs apkārt. Vai te kaut kas interesants ir, šeit ir vistas. Šeit ir šīpi. Squidvardi šeit ir. Bet Squidvardi man pagaidām nav vajadzīgi. Te ir kaķi, ne kaķis. Atradīšu kaķis 100%. Te ir melonis, nice, meloni. Te ir portāli tieši. Kas šeit vēl interesants ir? Jā, šeit ir koki, daudz džungļa kokē. Jungle koki, kas šeit vēl ir? Man ir jāeksploro. Exploring, dora explorer. Nē, jo es lādēju jaunus čunkus. Vispār čunkus vajadzēja, bet... Kā tu? Kā lai es dabūju vietu, kuras... Ok, man ir dirds, man paveicās. Es jau biju sagatavojies, lai neizbojot landscape'u. Es jau zināju, ka man redzēs dirtu. Jā, nice. Esmu pro šajā spēlē, tāpēc es ņemu jau līdzi dirtu. Kas te interesants ir, es gribu redzēt. Viss interesantākais būtu, es nekad neesmu redzējis šeit, vai kaut kāds templis ir, vai kaut kas tāds. Būtu interesanti, ja es pamanītu, ieraudzīt kaut templu vai kaut tādu. Vispār, pēc idejas ir jābūt templiem šeit, bet... Tikai viņi, es gribu ieraudzīt kādu templu dzīvējā. Vienu mazāk, nekas nebūs. Un es esmu uzrāpies kalna galā jau. Nice. Es varbūt pat visas mantas tur atstāšu un sāku šeit visu darīt no jauna. Jo man reāli spawnā ender chests tikai bija. Un es visu svarīgāko ender chestā saliku. Man nekā pilnīgi tur vairs nav. Labi, pilns ar kaut kādiem liekiem itemiem. Šeit tik tumši ir iekšā, wow. Wow, man tepat baili iet iekšā. Un servers nokrašoja. Es nezinu, ko tālāk darīt. Varbūt tāpēc, ka slādēja jaunas čunks, tāpēc arī viņš nokrašoja. Bet jā, es domāju, esmu diezgan daudz ko parunājuši, šī būs tāda ļoti maziņa epizode, jo pagaidām es neko negribu daudz darīt. Nu, es gribu daudz ko darīt, bet es nevaru, jo tikko kā servers nokrašoja un tagad jau ir nakts, un man ir jāuplodoja šitā epizode obligāti šodien. Tāpēc jā, vai arī rītdienas varu uplodot. Es nezinu, bet obligāti jābūt epizodē, tāpēc jā, arī jums bija fīvs, nolaika spēlēt, un atā.